Ja ir paniskas bailes, tad jāguļ pagrabā. Jā. Ir bet tur var noslikt. Nē, bet tur runājot. Bet tur klaustrofobija. Jā, kā tur cik garšti plats. Jā, bet... Mums sen nav bijis kosmosa epizode, un es pat teiktu, ka pārāk sen ņemot vairāk, tā ir viena no tēmām, kas man pašam interesē, par ko es arī Delfos rakstu. Pirms tā mēs esam jau šajā raidījumā runājuši par dažādām foršām kosmosa saistītām lietām. Pie mums bija viesos astronoms un raķešu konstruktors, kur mums pastāstīja par to, vai cilvēki kādreiz spējas izlidot ārpus Saules sistēmas. Esam runājuši arī par to, vai kādreiz tad atradīsim tādas pārliecinošas pierādījumas citplanētas dzīvībai. Ja? Jā, mēs toreiz arī runājām, vai citplanētiešiem garšo biezpienas atgādināšu. Tieši tā, nu lūk. Bet šoreiz jā, mums ir tāds nedaudz, es nezinu, daži teikt, skarbāks temats, bet nu, pa lielam vai kosmos var mūs nogalināt, iznīcināt Zemi, un vai arī mēs paši varam kaut ko darīt lietas labāk, kā mēs varam šo scenāriju pasteidzināt, vai arī kuri scenāriji no tiem ir tikai zinātniskā fantastika. Tāds aizraujošs raidījums mums šodien būs. Nu, un arī vēl viena daļa par to, kā mēs paši varam sabojāt kosmosu. Nu, jā. Mums telpu tuvo Zemei ārpus tātad Zemes robežām. Un par to mūs šodien apgaismos Raits Mīsa, astronomijas entuziasts un žurnāla Zvaigžņotā debesis redkolēģijas pārstāvis. Sveiki, Raiti! Sveiki! Un Andris Vaivats, Ventspils augstskolas rektors. Viņš ir vadījis arī kosmosa un plazmas nodaļas Stokholmas Karaliskajā tehnoloģija institūtā. Sveiki, Andri! Sveiki! Nu, principā sākam jau droši vien ar to, kas to cilvēki varētu interesētis vairāk. Mums ir vesels lērums ar filmām par to, kā asteroīds ietriet Zemē, un tad ir milzīgi cunami, viļņi, putekļi, mākoņi, un viss aiziet bojā. Cik reāls ir šāds scenārijs, ka kosmosa akmens milzīgs būs tas, kas tā kā parakstīs mums visiem nāves spriedumu. Jā, cilvēki arī, mēs bijām plānojuši ar šo jautājumu sākt, bet cilvēki arī mums rakstīja, tā kā cik liela ir iespējami, ka mums varētu saiet tieši tāpat kā dinozauriem. Vai nesaiet? Nu. Nu, principā, pirmā atbilde uz to, vai var notikt, nu, tad atbilde ir, tas jau ir bijis. Un tas ir, nu, geoloģiskajos pierakstos ir lasāms, ka tādi notikumi ir bijuši, un tie paši dinozauri tagad domā, ka ne īsti, tāpēc viss izmira, ka tas bija tikai viens no faktoriem, bet ne par to mums šodien stāsts. Bet, principā, jā, tā iespēja ir. Viņa, protams, ir neliela, un ar laiku viņa kļūst mazāka mūsu spēju dēļ, jo mēs spējam noteikt šos objektus, kas tuvojas Zemei, un tās spējas arvien uzlabojas. Ir, protams, kaut kādi nu, tādi aklie punkti, kur mēs pagaidām neredzam, kaut vai tieši uz Sauli skatās, varbūt, ka tur aiz Saules kāds slēpjas. Un tādas vietas, bet visā visumā, kā saka, un arī konkrēti uz Zemes, tās spējas palielinās, un tā iespēja ar laiku kļūst mazāka, tāpēc, ka mums ir tehnoloģiskās iespējas to novērst, ja nu kaut kas tāds draudētu. Es pieminējāt, ka mēs laicīgi varam pamanīt, bet pamanīt ir viena lieta. Nebūs tā, ka mēs viņu vienkārši pamanīsim pa vēlu, ka tev viņš jau lido virsū? Varbūt tā, ka pamana pa vēlu, bet ja mēs pamanam laicīgi, tad mēs jau tagad zinām, ka mēs varam. Okay. Jo bija šī DART misija, kas faktiski daudz interesantas lietas parādīja. Pirmkārt to, ka tiešām izdevās šī asteroīda, kurš riņķoja citu. Tas tagad viņi tāpēc, ka viņi... Viņam bija divas dabas, viņa par dimorfu nosauc, pārsauc, viņam mainīja nosaukumu. Un mēs varam izmainīt trajektoriju tā, lai viņš, teiksim, ja nāk uz Zemi, neietriektos. Bet no otras puses izrādījās, ka, un to jau mēs arī zinājām, bet tagad mēs par to pārliecinājāmies praksē, ka ne visi asteroīdi ir vienkārši gabals. Viņi ļoti bieži ir vienkārši grūžu kaudzi, kas gravitācijas dēļ ir savilkusies kopā. Un tad paši saprotiet ar tādu... Nu, ja viņu nevar ielikt maisā, tad viņu arī nevar savākt. Nu tā, tēlēn izskoties. Salīdzinājumu varbūt dinozauru, tas bija 60 miljonu gadu atpakaļ. Mm. Un tad tas asteroīds, kas ietriecās, bija ar kārtu 20 km kaut kur tā tik liels. Nu, gabals, kas nu, ietriecās. Jā, jā. Dimors, par ko runāja arī Raits tagad, jā, tas ir mazākā kilometru liels. Un tie ir tādi asteroīdi, kas riņķo apkārt Saulē. Un tos, kas riņķo apkārt Saulē, tos var... Piemēram, kilometru lielu, bez problēmām viss ir, zinām, nu, tādā ziņā novērot. Mm. Protams, ir problēma, kad jo mazāk viņi paliek, jo grūtāk ir novērot. Un 20 km ietriecās, tad mēs varam sagaidīt kaut ko līdzīgu dinozauru laikiem, jā, bet lielāku efektu, nu, ievērojam jau uz Zemes, mēs varam jau, ja ir ar kārtu
50, 100 metri, tad jau viņi vairs nesadega atmosfērā, bet jau reāli ir sprādziens uz zemes un efekts uz zemes, ko mēs varam redzēt. Čeļabinskis, man liekas, bija 30 vai kaut kas tāds metri, un tur jau bija tur rajonam loga ārā, un sienas izgāstas, un kas tik nenotika, tīri tā nu, šokviņa rezultātā, kas bija viņam vienkārši atmosfērē jau cauri, pat ne tāpēc, ka viņš nokrita. Nu, līdz ar to, jā. Nu, jā. Tā kā tie asteroidi, kas riņķo ap Sauli, ar tiem mēs tiksim galā kā civilizācija. Jo tur mēs diezgan labi zinām orbītas. Daži no viņiem mēs jau zinām, ka tuvākā laikā, nu, teiksim, tuvāko 100 gadu laikā pat pienāks diezgan tuvu Zemē. Bet, jā. Nu, vismaz es domāju, ka tur riski nebūs. Lielāks risks ir ar tām lietām, kas nāk ārpus Saules sistēmas, kas neriņķo apkārt Saulē. Jo tur nav laiks viņus novērot, nav laiks noteikti tik ātri orbīt un visu tur tas var būt sarežģītāk. Principā ar tiem starpzvaigžņu telpas objektiem jau mēs jau viņus ļoti maz esam pamanījuši, un šobrīd laikam ir divi tikai, kas ir tādi apstiprināti. Tādi apstiprināti ir divi. Jā, un viņus jau arī pamanīja, nu, tad, kad jau bija stipri tu. Nu, kā, tur tas mēnešos tas pirms ieradās, jā. Nu labi, bet teiksim, šie te, tas Dimorfs asteroīds, par ko es runāju, tas, cik es saprotu, to dārta kosmosa kuģīti, viņi jau triec iekšā tajā mazākajā, kas riņķoja ap lielāko. Jā. Tas bija 170 metri liels. Mm-hmm. Vai mums ir iespēja, jūs prāt, novirzīt, izmainīt trajektoriju kaut kam stipri lielākam? Nu, mēs redzam, nāk tagad uz Zemi 5 km bluķis virsū. Ko mēs varam izdarīt? Tur ir tik mazu kuģīti, varbūt nepietiks, lai viņi pabakstītu nos no Zemes. Nu, tas ir jautājums, cik laicīgi to dari, jo tev jau piedē, jo laicīgāk tu dari, jo mazāk, protams, orbīta ir jāpamaina, lai tu varētu novirzīt no Zemes, nu, tādā ziņā. Un arī, ja skatās to DART misiju, tas pats satelīts, viņš jau nav tik smags. Viņš ir cik 500 kg kaut kur apmēram, un viņš ietriecās iekšā tajā... Grūžu kaudzē. Jā, grūžu kaudzē, kuras var apmēram miljonus, nu, tūkstots tonnas. Mm. Vai miljonus tonnas, pat viņš rikti miljonus tonnas. Nu, viņš bija gana smags. Bet tas, kas ir efekts, nu, kāpēc viņi izmaina tik daudz to trajektoriju, vairāk, kad ietriecoties, viņš arī ļoti daudz tā asteroīda satura arī tiek izsviest kosmosā. Respektīvi, nav tikai tie 500 kg, kas ietriecās, bet tur arī, teiksim, 1000 kg izmet laukā miljonu kg no tā paša asteroīda vielas. Un līdz ar to ir tas impulsa izmaiņa, kas viņu pamaina bišķiņu. Tas nozīmē, ja mums ir kāds 5 kg bluķis vai ne, tad, ja mēs ietriecam kinētiski, ja mēs to daram vai nu vēl smagāku asteroidu, vai mēs tur varbūt ieliekam vēl kādu bumbu, vēl kaut ko, lai dabūtu pēc iespējas vairāk materiālu ārā kosmosā, tad tas efekts varbūt pietiekam liels arī priekš 5 kilometru bluķi. Par to mēs vēl parunāsim vēlāk, vairāk runājot par tā kā Zemes, nu, to zemo Zemes orbītu, bet jūs minējāt kaut kādas prākstvielas. Es redzēju filmas, kur tiešām ar kodola bumbām mēģina tos asteroīdus tad spridzināt. Vai jums liekas, ka tas varētu būt... Kurš tad tās nav redzējis? Variants, jā. Nu, bet, jā. Nu, nāk tāds tiešām nu, milzīgs bluķis. Tur dinozauru asteroīds vispār nobāla. Lido mums tāds virsū. Vai jūs tā kā redzat iespēju, ka cilvēki varētu sūtīt kodola raķetes pretī viņam? Nu, te laikam jāsaka tā, ko tu izmisumā vien neizdarīsi. Bet modelējot tos sprādzienus superdatorā, ir secināts, ka īsti tie sprādzieni nav tas labākais veids. Mm. Tieši masas nu, impulss, kad tu masu vienkārši triec iekšā, to darot laicīgi, jau kā minēji, tas ir labākais veids. Un tiem, kas ir nu, jau zināmie potenciāli bīstami asteroidi, tiem jau tās trajektorijas ar zināmu precizitāti ir diezgan labi aprēķinātas un ja kāds pēkšņi izdomās mūs apdraudēt, mums būs gadiem laika aizsūtīt viņam to ķieģeli. Un līdz ar to tas reālais risks ir no kaut kā tāda, kas uzradīsies pēkšņi nezinām kurienes. Bet arī to mēs pamazām mazinām, jo ir arī jaunas misijas paredzētas, kas veiks pilnu debesis joma novērojumu ik trīs naktis laikam un mēģinās arī fiksēt šīs te izmaiņas debesis sfērā, līdz ar to varēs fiksēt visādus akmeņus un kas tik nu visu tur nenāks. Bet tā ir pafantazējot. Kāds apmēram būtu tas rezultāts, ja gadījumā tāds 170 metrus liels bluķis iebaunt? Tad tas ir, es saprotu, tas izmērs apmēram, par kuru mēs runājam tajā DART misijas sakarā. Tur, man liekas, bija runa par lielpilsētas līmeņa iznīcību, kaut kas tāds. Nu, teiksim, New Yorks nebūtu, nu, kaut kā apmēram tā. Nu, tad, ja trāp New York, tad, ja trāp New York. Okeāna, nu, tas piemēram, jā. Ja trāp okeāna, tad atkal stipri liela piekrastas daļa tam okeānam un arī blakus okeāniem būtu pēc tam vienkārši tur jauna zeme. Bēdīgi, bet nav tā, ka jāiet bojā civilizācijai. No cik liela bluķa izmēra mums ir vispār jāsāk uztraukties par
Pie cik lielam bluķim būtu jānāk mums virsū, lai mēs viņam sāktu tiešām sūdīt kaut ko pretī? Pamodelējot kaut kādus tur scenārijus arī, kad ietriecas okeānā vai ietriecas zemē, vai sastāvs ir, kā es teicā, gružu kaudz, vai viņš varbūt ir metālisks ar kodoli ritīgi. Nu, kādi šie scenārija varētu būt? No nu, jāsalīdzina ar dinozauru laikiem varbūt. Nu, tad es domāju, tādu bluķu mēs pārdzīvotu, nu, skatoties vienkārši. Kā civilizācija. Jā, uzreiz kā civilizācija. Piebilst. Bet būtu kaut kas no tādas Mad Max frančīzes filmām, ja, ka mums ir tuksnesis kaut kur lielā daļā un jācīnas pa degvielu. Vai kas notikt? Nu, tur jā, protams, būtu tas tā sauktā kodolzīme un viss šīs labās lietas jau būtu, bez tā mēs neiztiktu. Bet tas droši vien arī svarīgi. Kā jau tu minēji, kur te trāpītu? Ja trāpītu kādā ūdens tilpē, tas būtu viens rezultāts. Protams, arī bēdīgs. Bet jebkurā gadījumā būtu tie atmosfērā tas vai nu ūdens aerosols vai kaut kādi gruži un sauli mēs kādu laiku neredzētu. Tas nu gan būtu. Un tā būtu, man liekas, lielākā problēma. Tiem, kas paliks dzīvi pēc tam, kad tur viss nomierināsies. Iezīmējiet, varbūt īsti to tad notikumu ķēdīt. Nu, nav saules gaismas, aiziet bojā. Augi nav pārtiks, nu, varbūt pafantazējiet, ieskicējiet mūsu to apokalipsi. Viņš vienkārši grib filmēt filmu, viņš mēģina dabūt pa brīvu savu scenāriju. Nē, nu, tur jau zin kā. Nu, tur, tas jau viss ir, jau jā. Augu valsts, cik tur bija izreikinās, 98% laikam aiziet bojā. Viss jau neaiziet nekad, kaut kas paliek. Tas nu, arī ir vēsturē jau pierādījies, ka lielās izmiršanas ir bijušas vairākas, bet kāds ir iemanījies izdzīvot un tā dzīvība turpinājusies. Un te būtu tas pats jautājums, ko darīt tie, nu, tās, kā mēs sev mēdzam reizēm nepamatot uzskatīt par saprātīgām būtnēm, ko mēs darītu tādā situācijā un kāds būtu tās mūsu darbības rezultāts. Tas droši vien vislielākā būtu. Tas ir lielākais jautājums, ko es pat godīgi nevaru uzmodelēt. Nu, tas ir ļoti grūts uzdevums. Iedomājies, ja tur sāks tā saule ir aizklāta kodolziem un tu esi tieši nedēļu pirms tā triecienu nopirkt savu jaunu smartwatch ar solāro funkciju. Tāds es varēju parasto pirkt, vienkārši nemaksāt. Mājās saules paneļus uzlīdzīt. Es varēju vienkārši nopirkt vagonu ar konserviem pa to naudu. Jā, vai ne? Degvielu un cigaretes, kas ir valūta vienmēr kaut kādās krīzes situācijās. Bet mēs redz tā nedaudz provocējam, tā kā, nu, Cik traki var būt, tā kā, nu, ko mēs varam dabūt, kas būs. Bet tā rezumējos, cik droši no 1 līdz 100 mēs šobrīd varam justies, jūsprāt? Par asteroīdiem runājot, jā. Tur minēts tas Apofisis ir un kas tik vēl tur nebija piesaukt, kuri kaut kad varētu. Nē, nu es domāju, mēs paši, jo mums jau daudz nav palicis, vai ne, kosmiskos laika apstākļos, mēs varam ļoti droši justies tādā ziņā. Katrā gadījumā starp 80 un 90, es teiktu, nu tā. Okay. Atstājot vietu tiem Ne, kurus pamana pārsteigumiem, kas vienmēr var būt, bet viņi nav tādi. Bet tie, kas ir šobrīd tie riņķojušie ap sauli, tie visi, principā, trajektorijas izskaidļotas un tie mēs esam drošībā. Nogalinātāji visi ir zināmi. Jā, ar kārtu 900 tūkstot, cik viņi tur ir, jā. Un, tas un ir, jā. Pārējie, kas ir mazāki, kas sataisīs liels ziepes, bet nekādu milzīgu, nu, sataisīs milzīgu skādu, bet ne visiem. Es tie runāju, jo tāda vidējā mužika terminoloģijā mēs neesam pasargāti no tā smēliena, kas tev stanā zaļuma ballē 5 no rīta, kur tu negaidi. Jā, savā ziņā tas tā analoģija ir diezgan laba. Tur jā. Un to galvenais šito jau tu pats neizprovocē, bet tur tu varbūt pats muti brūķēji pa daudz vai kaut kā tā. Nu labi, jau mēs varam tā kā doties tālāk pie vēl kaut kādiem scenārijiem. Nu, jā, apokalips nekad nebūs pa daudz. Jā, kas vēl? Izslēdzam tagad asterīdus, pa tiem mēs esam parunājuši, kas vēl kosmosā dzīvo vai var dzīvot vai riņķo tāds, kas varētu Zemē nodarīt gaužu pāri. No kā mums vēl jābaidas? No atkarībā kādā laika perspektīvā skatās, bet piemēram tuvs supernovas sprādziens noteikti varētu būt. Un kādas varētu būt sekas? Ik pa laikam jau parādās kaut kādas ziņas, kad iespējams atkal kaut kāda zvaigzne jau gatavojas šim te, bet nu to, protams, prognozēt laikam, cik saprot šausmīgi grūti ir, nu, kad tā kā pateikt, būs pēc gada vai pēc diviem, jā. Bet pieņemot, ka mums ir tuvi ir šis supernovas sprādziens, kas Zemē no tā. To laikam sauc par sterilizāciju. Tā, vienkārši. Nu, šo daļiņu plūsumu būtu tik intensīvi, ka te vienkārši nekas vairs nebūtu dzīvs. Nu, tā. Bet tik tu,
nav paredzams. Mm. Arī Betelgeize ir pa tālu, lai to izdarītu. Viņi varētu būt stipri, nu, viņi varētu būt pilnmēnesi lielumā dienas laikā redzam, bet tas arī, nu, tāds šovs vairāk būtu, protams, arī kaut kāda daļiņa plūsa, bet viņi nebūtu tādi, kas mūs nogalinātu. Tas droši vien varētu būt kaut kas tāds, ko, nu, detektori pamana, bet cilvēks parastais tad, nu, piemēram, Betelgeize scenārijā. Nu, nav spēka, tur nelaba duša un tā, tā no saules vētras dažiem, bet, nu, jā, protams, ietekmi būtu noteikti. Nu, viņi jau tur nespīdētu tikai redzamajā gaismā, bet, nu, nekas vairāk, es tā domāju, es jau nezinu, nav nekad piedzīvots. Tur jau varbūt arī, teiksim, tā ietekme ne tikai uz Zemes, bet mēs jau esam daudz atkarīgi no satelītiem. Nu, piemēram, kaut kāds mega uzliesmojums uz Saules, tas būtu līdzīgs kaut kas tur, kas var, piemēram, daudz satelīti var pārstāt darboties. Tas var netieši un tieši ietekmēt mūs arī šeit uz Zemes, vai ne? Nu, tas arī, jau, mēs paši esam sveiki un veseli, bet GPS vairs nestrādā vai... Un cie tie diski ir nodzēsti datoros. Jā. Jā, un sabiedrība bez vēzi palikusi. Nu, tas itrāk. Tas būtu diezgan trāk. Es vēlāk nebūtu šeit, ja nebūtu veids. Es arī ne, mēs jau tas prādājām jau 10 gadus. Jā, lūk, ierunājieties par pārnavām, bet nu, tā kontekstā arī par to pašu saules uzliesmojumiem, šīs te koronālās masas izvirdumiem. Mums tikko bija pavasarī superīgi zemeļblāzmas. 10. maijā bija. Jā, un visi bija sajūsmā, bet... Nu, tas jau arī nāk līdz ar šādiem tādiem riskiem, vai nevarbūt jūs varētu ieskicēt, ko tās ģeomagnētiskās vētras vēl izdarīt, un vai tas ir bīstami tikai, nu, teiksim, satelītiem orbītā, vai arī tas var ietekmēt jau fiziski cilvēku veselību, varbūt nevis tikai infrastruktūru uz Zemes? Noteikti var. Nu, tas jāatkārto tos 19. Gadsimta Carrington notikums, kas bija savulaik tāds, ka dzirksteļoja tie... telegrāfa aparāti no tā tās lādiņa, ko radīja šo daļiņu plūsumu, kas faktiski bija vienkārši ļoti spēcīga saules vētra. Nu, tad mūsdienās tas būtu pilnīgs, nezinu, elektrotīklu sabrukums un viss pārējais. Mums te būtu diezgan ļoti slikti. Nu jā, bet tajā pašā laikā tas bija liels izvirdums, milzīgs, nu, teiksim, salīdzinoši lielākais, protams, šī saules ciklā. Un tajā pašā laikā var redzēt, cik labi tomēr viss ir taisīts. Nebija tā, ka sabruka sistēma. Ja? Nebija tā, ka mums sadega transformatori vai tur pavadoņi viens pēc otra pārstāja darboties. Jo tomēr drošība ir iebūvēta daudzās šajās sistēmās. Viņa iebūvēta pietiekami liela. Nu, kaut vai paņem tos pašus transformatorus. Tur ir jātaisa dizains līdz kādām strāvām. Viņi var izturēt. Un šī, piemēram, šie izvirdumi parāda, ka viņi tomēr ir labi droši taisīti, jo nav tā, ka uzreiz, kā bija lielākais izvirdums, tā ir pasaule apstājusies. Ja. Bet šis nav lielākais izvirdums, kāds var nākt no saules. Reizi 100 gados, 200 gados tie izvirdumi var būt vēl lielāki, kā šis maija izvirdums. Tad, un, protams, tad to mēs nezinām. Ja. Principā ir iespējams, ka šis te Carrington notikums atkārtojas tuvā salīdzinoši nākotnē? Tas ir katru dienu var notikt. Tīpaši tagad, kad ir saules aktivitātes cikla maksimums, to es nākamā gada sākumā. Mm. Un kā ar tām prognozēm? Mēs varam tos uzliesmojums saules kaut kā prognozēt, vai tur tik tālu mums vēl nesniedz zināšanas tehnoloģijas? Un... Var modelēt kaut ko, bet precīzi pateikt tad un tad tikos un tikos būs tik un tik tāda X vai kāda, un tur klasa to mēs nevaram, jā. Jā, bet var redzēt apmēram, no kuras vietas nāks, jo tur jau var redzēt, kuras saules ir vairāk tie magnētiskie lauki, kur ir aktīvi apgabali. Jā, un... Tas tā kā mūsu epizodē par virpuļu viesuļiem, ne, Jāni, kur arī teica, ka nu, var pateikt apmēram vidzemē varētu būt tas viesuļs, bet nu, tā kā rītdien Celsijas 11. Būs to īsti. Kaut kur tur būs, tālāk skatieties paši, ne, tā ārā no mājas. Ja nāk virpuļu viesuļs, mēs zinām diezgan konkrēti, ko darīt, bet teiksim, cik ļoti mēs varam vēl kaut kā sev pasargāt no šādām vētrām, ir kaut kas vēl, ko mums vajadzētu darīt? Nu, ir bijis, teiksim, jā, liels X klases uzliesmojums tagad un pabrīdīgi, ka varētu būt ģeomagnētiskā vētra ļoti stipra, ko darīt cilvēkam parastajam, izņemot to, kad viņš berzē rokas, varbūt atkal ziemeļblāzmas būs. Es domāju, tas ir pats labākais. Māja ar foliju skatīties, iztapsēt. Kādi ir laika apstākļi, kurā vietā var braukt skatīties ziemeļblāzmas arī Latvijā, teiksim. Tas, man liekas, ir pats labākais. Jūs skatījāties tās ziemeļblāzmas noķērāt? Es tanī laikā biju uz kuģes starp Zviedriju un Latviju un bija brīdišķīgi.
O, tā varētu būt. Es te pat Ķengaragā safotografēju arī biju. Pirmo reizi virs Rīgas gaismas piesārņotās daļas bija reāli redzama fotčinēs. Ar... Es biju Cēsīs un nācu mājās no kluba un skatos, tā kā nevaru saprast. Man jau arī sēdējis. Izeju uz balkonu, tas jau bija vēlāk, kad bija otrais Vilnis atnācis, jau bija aizgājis mājās. Izeju uz balkonu, tur lejā latanis spīd skatos. Debesīs zemē blāzi vienkārši pilsētā, ka tev tur nu, gaismas apgaismojums, piesārņojums ir, cik jau viņš var būt. Telefons pēc tam droši vien pilns bildēm, vai ne? Nu, kamera. Šitais tiešām bija pirmo reizi, ka es redzēju ziemeļblāzmas Rīgā ar neapbruņotu aci, un turklāt nevis tikai pašu blāzmu, bet jau arī krāsas varēja nojaust. Mm-hmm. Jo ir sanācis redzēt tādas vājas blāzmas, bet nu, viņām faktiski tu redzi, ka viņi tur ir, bet to krāsu īsti neredzi, jo tu pilsēti pa to, bet es paveru logu, un man tāds tiešām Rīgas centrā, wow, tas bija... Es biju. Nekad dzīvē neko tādu nebija pieredzējis. Reiz 11 gados tas šobrīd, var teikt, notiek. Mēs tagad tā varam pastīties. Nu, tā ir tikla bijis. Konkrēti. Nē, tas, kad notiek sakrīt visi tie apstākļi. Ne jau tikai saules maksimums arī. Tas, ka tas... Reiz 11 gados pie mums, jā? Nu, tas ir iepriekš. Reiz pirms 11 gadiem bija līdzīgs. Tas ir vienkārši fiksēts, un man pazīstam cilvēki redzējuši, tāpēc es zinu. Bet, jā. Kāda vēl ir šitie tad, nu, labi... Saules uzliesmojums, lido daļiņu plūsmu uz zemi. Kam vēl ir jāpiepildās, lai mēs Latvijas platumgrādos varētu cerēt uz nu, tādu raci neabruņotu saskatām ziemeļblāzmu? Nu, šoreiz jau arī bija, tur bija divi vai trīs tie uzliesmojumi viens aiz otra, un viņu tās daļiņu plūsmas pareizā brīdī saklājās kopā, tā kā vienu uz otras virsū, un radīja to tādu, tā kā, nu, nezinu, kā to varētu teikt, ka situācija, ka tev tā kā maisu uzmet virsū, bet nu, tā riktīgi. Un tas sumārais bija tas, kas radīja to efektu. Viens pats X klases uzliesmojums notiek bieži. Un tad ir tās, ko tu saki, parastās ziemeļblāzmas, ko ar telefonu normāli puslīdz tumšā vietā jau var nobildēt, ar aci varbūt ja laba redze nojaust, ka kaut kas notiek. Bet tāds, ka tu redzi ar aci Rīgā krāsas, tas ir tas, kas rodas tad summējoties vairākiem X klases uzliesmojumiem. Jā, tad tas efekts bieži ir tieši tā, kad ja ir vairāki, nu, tie uzliesmojumi uz saules, nu, tad viņi izmet to saules vielu, nu, visu to plazmu izmet tajā vidē, bet tad tas pirmais uzliesmojums, tas izvirdums, tas attīra ceļu nākamajam. Līdz ar to ir tas efekts, ka tas nākamais, kas nāk, viņš var nākt ar lielāku jaudu, jo tas pirmais jau ir attīrījis ceļu. Un tāpēc tas efekts var būt lielāks. Un, protams, ļoti svarīgi ir, kādā virzienā ir magnetiskais lauks. Tas ir tas, ko visi vienmēr tad skatās, kas bildē ziemeļblāzmas. Magnētiskam laukam jābūt dienvidu virzienā, nu, tieši tajā saules vējā. Un šī gadījumā maijā bija tieši tas, ka mums bija vairāki izvirdumi pēc kārtas, un arī bija tas magnētiskais lauks ilgi dienvidu virzienā. Un tad bija tas efekts, kad nonāca, nu, kad var redzēt arī Latvijā super smukas ziemeļblāzmas. Cik, nu, saprot, ka tāda ziemeļblāzma arī ir šausmīgi grūti prognozēt kaut kādu ilgāku laiku, tur es pat nerunāju par dienām, bet pat par stundām uz priekšu. Cik uzticams, jūsuprāt, ir tas resurs, nu, ir ASV tā Nacionālā okeāna atmosfēras pārvalde, viņiem ir tas ziemeļblāzmu trekeris, kur tad rāda, principā, pusstundu uz priekšu to prognozi, tam var, uz to var paļauties. Nu, ja cilvēks ir izdomājis man šovakar nav ko darīt, es gribētu izbraukt ziemeļblāzmas medībās un ja rāda, ka virs Latvijas varētu būt, vai viņam ir vērts doties kaut kur tālāk no pilsētas un mēģināt saskatīt. Nu, te varbūt varētu teikt tā, ja tur nav, tad noteikti nav vērts mēģināt. Nu, jau nebūs. Yeah. Bet ja tur ir, tad ir jāsāk skatīties citu savotu. Ir aplikācijas, man pašam arī vien tādu kopš maistā. Un, tur jau redz tos parametrus. Tur nav nemaz tik daudz viņu. Un ja palasīsiet zvaigžņoto debesi, tur ir rakstīts, kā to visu arī nu, var, kā to var noteikt. Vai ir tagad vērts mēģināt iet vai nav. Plus ir, ja pavisam liela interese vērts ir pierakstīties interesantu WhatsApp grupās, kur vienmēr kāds jau ieliek bildi, saka, tagad ir. Tas nozīmē, ka nu, tev ir kādu pusstundu laika vēl izskriet ārā arī pašam ieraudzīt. Tā kā, nu, tur tādam viltība jāpielieto, bet vienu avotu nevajag izmantot tāds, teiksim, tas sausais atlikums no tā manis teiktā. Jā, un tas pamatprincips ir sakojuši, kad tam prognozēm. Prognozēm rakla svarīgākais ir, kāds būs magnetiskā lauka virziens. Nu, gribās, lai ir tas dienvidu, ja viņš dienvidu virzienā ir, nu, tad ir liela varbūtība, ka ziemeļblāzmas būs. Nu, protams, jābūt vēl arī blīvumam un visam tur saules vējā, bet tas ir pats galvenais.
Un tad ir pavadoņi apmēram 1 000 000 kilometru saules virzienā. L1 punkts saucās, nu, kur viņi var riņķot ap L1 punktu un mērīt to saules vēju. Un no tā L1 punkta saules vējš nāk apmēram 40 minūtes, 1 stundu atkarībā no ātruma. Bet informācija no tā pavadoņa atnāk ar gaismas ātrumu. Un tas nozīmē, ka mēs jau 40 minūtes pirms tam jau zinām, kāds virziens ir tam magnētiskajam laukam, kas nāk zemē virsū. Tas nozīmē, mēs zinām, kāds būs viņš pēc 40 minūtēm. Un tad, kas attiecās uz tām 40 minūtēm, tad diezgan droši mēs varam zināt, kā būs. Bet ja gribās zināt vairāk stundas, nu, kā būs pēc 2-3 stundām, to mēs vairs nevaram zināt. Ir modeļi, kur to mēģina darīt sekojoši, ka tu bildē sauli, jā, saule, uz saules virsmas mēs zinām, kāds ir magnētiskais lauks, un tad balstoties uz to, kāds tas izskatās, nu, tu mēģini modelēt, kādi tie izvirdumi, kad viņi atnāk līdz zemē, jā, kā tas būs. Bet šie visi modeļi, viņi nevar paredzēt virzienu magnētiskam laukam. Tas ir viens. Un otrs viņos ir lielas kļūdas. Nu, ja, piemēram, tāds izvirdums notiek, tad tās kļūdas, kad tas izvirdums atnāk līdz zemē, tur var būt plus mīnus 12 stundas. Nu, ir ļoti grūti, jo mēs varam redzēt, kas notiek uz saules, mēs redzam, kas ir zemes tuvumā, bet pa vidu mums nav nevien mērījuma. Mēs nevaram pateikt, kas tur īsti notiek. Nevar nomērīt labi. Tā kā, nu... Principā tas ir arī iemesls, kāpēc tajā NOAA mājaslapā ir tās 30 minūtes priekšu dažiem aparātiem. Vien, kuri, tad... Tie ir dati no reāliem instrumentiem, kas tur ir pirms zemes no saules puses skatoties. Bet tas nozīmē, ja redz, ka tur ir dienvidu virzienā magnētiskais lauks, tad kāpēc nesēžās mašīnā iekšā un brauc? Un... Labi, tad skaidrs, no kosmosa mēs varam sagaidīt ļoti smukas Instagram bildes. Bišķi radiācijas teroja. Bet tā jau tur tas vienīgi... būs sadalas tīkla problēma. Nē, to, kuriem ir sirds ritma implants, to problēma. Arī. Kādu brīdi var būt. Nu, tas tā vienkārši, komentārs. Protams, ir kritiskās infrastruktūras, kas var būt atkarīgs no GPS, navigācija un tādas. Nu, tur, protams, tas var ietekmēt, tur ir jāskatās. Nu, piemēram, kaut vai tās pašas lidmašīnas, ja ir šādi uzliesmojumi, tad viņi nelido polārajos apgabalos, jo tur var būt problēmas ar komunikāciju un visu. Ir nopietnas lietas, ko tas ietekmē, bet teiksim, mūs, nu, kā ikdienā cilvēks, nu, mums par to nav jāuztrauc. Kas mēs steigā jūras līmenī. Jā, mēs sēžamies, braucam skatīties ziemeļblāzmas, jā. Kas vēl mūs var ietekmēt? Nesen lasījām par kādu vīrieti Floridā, kuram atlūza no kosmosa stacijas uztaisīja caurumu gan jumtā, gan grīdā. Vai tāda gadījuma nekļūst biežāk, ņemot ārā, ka nu, objektu dažādu skaits kosmosā nepaliek mazāks? Jā, nepaliek mazāks. Pieaug ievērojami. Un varbūtība nav nulle, ne tikai, ka iekrīt tev sētā, bet arī ir gadījumi, kad, protams, ir letāli gadījumi bijuši arī. Tā kā, bet tas ir akal, cik mēs esam iedzīvotāji uz zemes. Tā kā, ka jums abiem kaut kas uzkritīs uz galvas ir ļoti maz varbūtība, par to var to ignorēt. Jā, drīzāk kāds akmenis no kādas mājas, bet... Ir īpaši mums, kas te ziemeļos pamatā pavadām laiku iekštelpās. Un mums tur klāt vēl neiet pāri tās galvenās trajektorijas. Kosmos virs mums ir drusku mazāk piesārņots nekā citiem, ja? Viņi ir tuvāk ekvatoram tās visas nu, galvenās trajektorijas. Tāpēc Floridā, jā. Plus vēl tur silciņi to māju noteikti nebija baigi pamatīgi uzbūvējuši. Tur tādi koka karkas mājiņa droši vien plāni jumtiņš. Salma jumts, jā. jā. Nu, nifa jumts. Lielākā ekonomika, Ķīna, Amerika, viņi grib, lai satelīti ir virs viņiem, tā kā tur ir vairāk izstiem. Un tur viņas ir vieglāk palaist. Jā, tur arī viņas laiž, jā. Nu jā, bet, nu, teiksim, ko tādam cilvēkam tad darīt, lai viņš tagad dzīvo tagad virs, nu, kur ir iet pāri šis lielais daudzums kosmosa aparātu. Un, kā jūs teicāt, mazāk nekļūs. Ja cilvēkam tad tiešām bailes liels no tā, viņš vispār var kaut kā pasargāties, ja no tā, kas tur tādā ātrumā tev nāk virsū māja, tu tur neko baigi izdarīt nevar, un tāpat caurums jumtā būs un grīdā būs. Nu, pareizā pieeja ir nedarīt neko. Tāpēc, ka tā varbūtība. Dabūt pa galvu ar kaut ko citu, jebko. Principā gandrīz jebko citu ir daudz lielāk nekā ar kosmisko atlūzu. Tā ir cilvēka psiholoģija. Tīri vienkārši matemātiski sareiķināt. Tā ir cilvēka psiholoģija, viņi jau matemātiski nereiķina, jau visiem jau ir šaušalīgi bail no haizivīm, ņemot vērā, ka dodi noglina daudz vairāk cilvēkus. Vai no samiem, tepat pie mums ir cilvēki, nu, kas baidās no samiem. Ņemot vērā tas haizivu izraisītās nāves, tie ir kaut kādi 5 gadījumi, bet visiem ir ļoti bail.
Vai arī par lidošanu pašu minēto. Jau arī statistiski sanāk droši šausmīgi, bet mašīnās braukt cilvēkiem kaut kā nav baila. Lidot daudziem ir baila. Ja ir paniskas bailes, tad jāguļ pagrabā. Jā. Bet tur var noslīkt. Nē, bet tur runājot. Tur klaustrofobija. Tā kā tur cik garšķi plats. Jā, bet turpinām par to. Par atlūzām paturpinām, jā. Jā, Kessler sindroma draudi, vai tā ir reāla iespējamība. Nu, tad varbūt tiem klausītājiem, kas īsti nezina, ko šis termins nozīmē, tad nu, šis ir tas scenārijs, kur orbītā esošo objektu skaits tad ir tik liels, ja, kad divu jebkuru objektu sadursme radīs tādu nekontrolējumu atlūzu ķēdi, kur atlūzis no šiem objektiem, atkal trāpīs pa citiem, pa citiem, pa citiem, un principā mēs paliekam ar tādu lielu atlūzu čaulobu zemi orbītā. Nu, ņemot vērā to, ka pēdējo 5 gadu laikā satelītu skaits ir pieaudzis, nu jau, man liekas, jā, 2019. Gadā tie bija 2000 satelīti, tagad tie ir pie 7000. Daļa un Starlink vēl. Un būs vēl. Tas jā. Ir daļa Starlink un šiem te tīmekli nodrošinošiem satelītiem. Vai Kessler sindroma draudi ir kaut kas reāls? Nu, teiksim tā, viņi bija reāli arī pirms tam, pirms šīs te lielās Starlink uznāciena. Bet ar Starlink ir tā, ka tie pavadoņi, viņu darbmūši ir kādi 5-7 gadi, un viņi ir veidot, viņam katram ir savas jaundzinējs, tā ka viņš beigs darbu, viņi izvadīs no orbītas, un viņi ir konstruēti tā, ka viņi pilnībā sadeg atmosfērā. Līdz ar to viņu ir daudz, bet viņi ilgtermiņā milzīgus draudus neradīs, tāpēc, ka viņi prātīgi uztaisīti. Un cilvēkiem ir atbildīgi pieeja pret to, ko viņi dara. Tīri tādā nu, kosmos piesārņojuma ziņā. Tāpat arī seši jaunās reķetes, lai kā viņu varbūt nepeltu, kad ir vēlu pa dārgu, nav atkārtojumu izmantojumu viņai otrā pakāpe, ir konstruēta tā, ka pēc tam, ka viņi padara savu darbu, viņi arī iziet no orbītas un sadeg, nepaliek augšā, tur kuliņojot kā tūkstošiem citu raķešu otrās pakāpes, kas tur vēl 500 gadus grozīsies pa augšu. Nu, tā kā jā un nē. No vienas puses paliek tas skaits lielāks, no otras puses viņi jau tie, kas ir dzīvie un aktīvie, māk viens no otra izvairīties, viņi zina, kur viņi atrodas savstarpēji. Un tas kaskādes efekts, tas būtu rezultāts tam, ko tu teici, ja viņi sāktu saskrieties, būtu tas kaskādes efekts, kad viens rada 100 atlūzes, un tad tās attiecīgi saskrienoties ar vēl kaut ko rada vēl. Un tad ir jā, tāds mākonis, kuram lāga cauri nekā tik nevar. Un jāgaida 500 gadi, kamēr pašatīrīsies. Bet nu labi, hei, Starlink ir prātīgi, viņi viens no otru māk izvairīties, bet tad tur pēkšņi kaut kāda 20 gadus vecs Ķīnas raķetes otrā pakāpa bum, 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 un tai Starlinkā iekšā. Un tas nevar būt. Nē, tā kā, ir zināms, kur šīs lielās atlūzes līdz 10 centimetriem droši, man liekas, līdz centimetram ir zināms visas, kur viņas atrodas. Nu, viņā vienkārši paiet malā. Ja viņa nāk virsū. Jau laicīgi. Kosmiskā stacija arī tā dara. Tā ka viņiem nāk kaut kas liels virsū, viņi salien savās kosmos kuģos ar domu, ka ja nu būs ziepes, tad laidīsimies uz Zemi. Un veic to izvairīšanās. Man jau pacēļ vai nolaiž orbītu un viss. Un tādā veidā vienkārši izvairās no tās sadursmes. Ir radari, ar kuriem novēro viņas reāli. Nu, gandrīz reāli laikā un tās trajektorijas ir zināmas. Principā šobrīd tas risks ir minimāls. Viņš eksistē kā bet... vienmēr, bet viņš nav ļoti liels. Tur var paskatīties, piemēram, cik bieži tie paši Starlink satelīti veic tādus manevrus, lai izvairītos no kaut kā. Tad... Gana bieži tas notiek. Jā, nu, vidēji apmēram katrs, tur ir viņi vairāk tūkstoši, vai ne? Un vidēji viņi pārdesmit reizes gadā. Veic tos izvairīšanās manevru. Nu, vidēji. Jā, jā. Bet tu jau veic izvairīšanās manevru, ne jau, kad tev ietrieksies, kad varbūtība ietriekties tevi ir kaut kāda. Nu, viņu gadījumā tā varbūtība ir apmēram viens no miljona. Nu, ja ir varbūtība viens no miljona, ka tā atlūza ietrieksies tevi, tad tu veic manevru, jā. Un tas nozīmē, ja neko nedarītu kaut vai tie paši Starlink, jā, nu, tad tev apmēram būtu 10 gadi jāgaida, lai viens no viņiem kaut kur ietriektos, jā, kādā atlūzā. Nu jā, tā kā lai saprastu, jā, to, ka ja tev, teiksim, dati saka, ka tev palidos 3 km attālumā garām, tad tu atkāpies, lai palido 5 km attālumā, un tad ir droši, kad netrāpīs. Mm. Jo tas viss jau loģiski nav precīzi, jo ir nianses, sīkās nianses, daudz objektu fizikā, ja kāds skatījās seriāli nesen, ka tu nevari precīzi pateikt daudz objektu sistēmā, kurš no viņiem ies, un tāpēc ir varbūtības. Un tad to attālumu uztais tik lielai, nu, tā varbūtība ir ļoti nulē, un tad arī nekas nenotiek.
Tā. Mums ir kaut kādi griezti, cik daudz mēs varam atļauties tos satelītus tur laist augšā, vai pagaidām mēs vēl pat tādu lietu nerunājam? Nu, tā grūti pateikt. Šķiet, ka nu, tā, ka būs pilns, tā, ka nav vairs vietas, tad griezti būs sasniegt. Nu, tā ar humoru, bet ja nopietni, es domāju, reizi 10 vēl var likt klāt un vajadzētu visam būt, ja visu ievēro to, nu, labo praksi, ja tā var teikt. Tas tāds mans pilnīgi no pirksta spriedums. Jā, tur, protams, var iestāties citi griezti kaut kādā veidā. Nu, piemēram, tie paši Starlink un arī citi pavadoņi, viņiem ir ierobežots mūža ilgums, viņi sadega atmosfērā. Tas nozīmē, viss tas materiāls, kas viņos ir iekšā, tas nonāk atmosfērā. Mm-hmm. Līdz ar to, ja mēs palielinām 10 reizes viņu skaitu, mūsu atmosfēras piesārņojums no šiem pavadoņiem palielinās, piemēram, 10 reizes. Un tur ir tādi efekti, ko šobrīd jau ir grūti vēl modelēt. Bet, piemēram, ja salīdzinu to daudzumu, nu, kā piemēru, cik daudz mēs saņemam nu, kaut vai alumīniju no materiālu, ja, no meteorītiem un cik daudz jau no kosmos kuģiem. Ja, tad jau šobrīd civilizācija mūsu atmosfērā alumīnijas ja, ienāk vairāk no raķetēm nekā no meteorītiem. Nu, tā kā mums jau piesārņojums no civilizācijas ir lielāks nekā tīri dabiskais materiāls, kas tur ir. Un tādi griezti var arī vienā brīdī iestāties, ka tu saproti, ka nu, nevar tālāk piesārņot. Ja. Atmosfēru, ka mums ir jāsamazina satelīta skaits tieši šādu iemeslu dēļ. Nevis piemēram, Kesslera sindroma dēļ. Bet nu to nezinu. Te uzreiz tad ir arī vietā parunāt par kosmosa turismu, jo nu šobrīd raķetes gaisā lido, lai nogādātu vai nu tad liederīgo kravu kaut kādu pētnieciskos aparātus, vai nu lai aizvestu astronautus uz starptautisko kosmosa stāciju. Nu, tur plānotās misijas vēl uz mēnesi, tas mums vēl jāpagaida. Bet, nu, lūk, ir jau bijuši šie suborbitālie lidojumi ar pasažieriem, kuri ir vienkārši maksātspēja klienti. Vai jūs redzat to scenāriju, ka principā jau nevis dažas reizes mēnesī lido, bet jau gandrīz katru dienu kaut kādus bagātniekus slēž gaisā, sūta apakaļ uz zemes, un tad vēl vairāk šis te jūsu efekts ar piesārņojumu kaut kādu var veidoties? Nu, gan raķešu degvielas dēļ, gan varbūt negluži sadagot jā, pašam kuģim, jā, bet... Nu, te ir, teiksim, tā jāsāk ar to, ka ir laba ziņa. Jo visas jaunās raķetes pa degvielu izmanto vai nu ūdeņu radu vai pamatā metānu, kas principā deg ļoti tīri. Tas, par ko būtu jāuztraucās, ir par tiem pašiem Falcon 9, kas dedzina petrolī. Un tur tajā degšanas procesā rodas kvēpi. Un šie kvēpi ir tas galvenais nu, uztraukuma avots. Atmosfēras piesārņojums, jo tas faktiski maz daļiņas, kas paliek atmosfērā. Savukārt degot metānam, tur nekas tāds nepaliek. Un visas jaunās raķetes, skaties, kuru grib ieskaitot arī tagad Eiropa taisīs, jau uztaisīja tikko Ariane 6, bet tagad jau plāno nākamo, kas arī būs ar metānu dzinēju. Un viss iet uz to ceļu, kad izmantos metānu. Vairāk iemeslu dēļ kaut vai tāpēc vien, kad ir daudz vieglāk uztaisīt, daudzkārt izmantojam to dzinēju. Jo nav jātīrt sprausles pēc tam. Un līdz ar to, jā un nē, ja mēs palielinām skaitu ar labām raķetēm, tad ietekme ir daudz mazāk nekā, ja mēs to darām ar sliktām raķetēm. Nu tā lēniskoties šajā gadījumā. Bet nu, tas ir arī tāds jautājums, ka cik tad nu būs un kādas tās raķetes būs. Ja, un ko darīs ķīnieši, jo viņiem jau pagaidām vēl joprojām startu ir daudz, bet visi izmanto to pašu RP-1 un neko citu viņi pagaidām nedomā. Nu, tur jau saprot, Ķīnai bijis arī kritika par to, ka viņi diezgan bezatbildīgi izturas pret to, ko viņi dara savu raķešu augšējām pakāpēm. Tās tur krīt, kur viņām pagadās. Tā jā. Ir, jā, diemžēl. Mēs kā tāda startautiskā sabiedrība tur var kaut ko ietekmēt, vai viņi vienkārši turpinās šādi uzvesties, un tad nu, līdz brīdim, ka tiešām tas gabals uzgāzīsies virsū kaut kam, kas izraisīs startautiski jau tādu skandālu. Mēs varam kaut kā piespiest, nezinu, ar kaut kādām normām vienošanām starptautiskām, lai viņi sāk nu, uzvesties prātīgāk. Tā atbilde ir īsti jau nē, un tur jau nav tikai, tas jau ir daudz faktoru vienādojums. Nu, kaut vai tas, ka viņam jau nav citu raķešu, viņam kādas ir, tādas ir. Un es neredzu tādu reālu veidu, kā viņus piespiest atteikties no savas kosmos programmas. Nu, tas nenotiks, būsim reāli. Līdz ar to nē. Bet, nu, piemēram, tāds starptautiski var ietekmēt tādas lietas kā kosmiskās atlūzes. Jā. Nu, tas jau ir kaut kas, kas ir
nav tikai Ķīnas teritorijā, tas jau ir kopējs, un tur, protams, Ķīna tad arī ieklausīsies, un ir gan kosmiskie likumi, visi, pēc kuriem viņi darbojas. Tā kā. Vēl nedaudz par satelītiem runājot, saprotam, mums viņi paliks vairāk. Kā tas ietekmē astronomiskos novērojumus? Nav tā kā bišķiņ, skaties debesjumā, un tev viss ir... Tur, jā, daudz ir neapmierināti, tā vienkārši sakot. Ir daudz neapmierināti, bet jārēķinās ar to, tas tāpatās, kā nu, mums, piemēram, Latvijas universitāte ir teleskops pilsētas centrā. Nu, tas ir saprotams, ka tad ir daudz lietas, ko viņi nevar darīt vairāk, jo tas piesārņojums ir pārāk liels. Tāpatās šie pavadoņi, protams, būs ļoti daudz lietas, ko astronomi vairs nevarēs darīt no Zemes, bet mums ir teleskopi, kurus mēs liekam kosmosā. Mēs aizsūtam uz L2, kaut vai pēdējais lielais, James Webb teleskops, jā. Tad, nu, tur vairs nav problēma, vai ne? Tur es tīros apstākļos var uzņemt labas bildes. Vismaz astronomiem, ko darīt, ir daudzus gadus uz priekšu tādā ziņā. Tā kā jārēķinās ar to, ka uz Zemes daudz lietas var palikt grūtāk, bet no otras puses mēs esam daudz labāk pacelt teleskopus kosmosā un taisīt ļoti labas astronomiskas novērojumus no kosmosa, no tīrām vietām. Tātad visvairāk cietīs tā cilvēka kā Edžus, kuri grib pavadīt savu sestdienas nakti pļavā. Jā, Edžum būs grūti, droši vien es nezinu, kur Kolkā var būt, apmēram tur ir diezgan, vēl nav tas piesārņojums tik liels kaut kur Latgalē. Vidzemē. Vidzemē, jā, bet paliek aizvien mazāk tās vietas, kur tiešām ir. Nu jā, ok, mēs te vēl turpinot par tādiem negatīviem scenāriem jāparunā arī ir par kosmosa militarizācijas draudiem, jo arī ir izskanējuši jautājumi par ieročiem Zemes orbītā. Vai jūs saskatat, ka nu, tāds scenārija, ka startautiski kaut kādi konflikti, nesaskaņas var pārcelties arī tā kā ārpus Zemes robežām un jau principā konflikti notiek orbītā Zemes? Nu, protams, varbūt bez cilvēka iesaistas, bet, nu, lūk, sāk notriekt viena valsts, otras valsts satelītus. Vai tāda scenārija ir reāli? Nu, tas atkarīgs no tā, cik traki ir tie cilvēki, kas to visu varētu mēģināt uzsākt, jo, nu, tāda redzama ieguvuma, kas būtu vienai pusē ieguvums un otrai zaudējums, tā visa gala rezultātā jau nav. Nu, ja tu uzspridzini to kodolbumu, kas iztīra puses Zemes orbītas no pavadoņiem, tad tu savējos ar noslauki. Ja tu uzspridzini pavadoni un sāk šis kaskādes efekts, tad arī tavējie viss pa galam. Nu, un līdz ar to tādi īsti reāli scenāriji, kad cilvēks pie pilnprāta kaut ko darītu, pat paši trakākie cilvēki, kam ir kaut kāda sapratne par lietām. Es domāju, ka īsti nē. Redzēsim, kas notiks, bet es liecos domāt, ka nē. Ka tas, nu, tam vienkārši nav tāda praktiski jēga vienīgi iebiedēt ar domu, ka man jau vairs neko nekad nevajadzēs, nu tad tev var nebūs. Bet cita tāda redzama scenārija, nu, manuprāt, nav. Bet ja, teiksim, izdomā kādu valsts tādu satelītu, kurai nav ne jāšauja nekā, bet viņu ar citas valsts satelītu vienkārši deorbitēt, lai sadag atmosfērā, kad nu, nav ne atlūzes nekā. Nu, tad atlidos tās valsts satelītes un to satelītu izdarīs. Nu, tā vienkārši runāja. Beigās nonākam pie kariņa tomēr. Bet ziniet, kā tur tā cenas birka ir tik liela. Militāri kosmos ir nozīmīgs un paliek tikai nozīmīgāks, tas ir skaidrs. Nu, tādā veidā. Nu, nu, gan jā. Vairāk pavadoņi, visa veida. Gan kādreiz tur lielie, tagad arī tāpat visādas megakonstelācijas un vispārējais. Un tas nozīmē, ja tos var uzskatīt par ieročiem. Ja tu izmanto vienalga kaut vai novērošanai, vēl kaut kam, tas reāli ir militāri ieroči. Un tas ir gan visām valstīm, un tas nozīmē, ka reāli, tā kā tu saki, kariņš jau notiek. Šobrīd nenotiek, varbūt frontes, tur nav frontes līnijas, bet tāpat tās viens otru pavadoņu spēta novēro to, jās notiek. Un tas ir skaidrs, ja ir ieroči, tad agri vai vēlas viņus var izmantot, un kaut kas var notikt. Tam nav jābūt uzreiz atombumbai, kas sprāks, vai ne, tas varbūt pavisam citi veidi, bet visās valstīs tiek veidot militārās, teiksim, kosmos tiek nodalīts kā atsevišķi kosmosa spēki, jā, tas ir noticis Amerikā, līdzīgi Eiropā, man liekas, vairākās valstīs notiek, un respektīvi tam kosmosam tā, diemžēl, bet tas ir fakts, ar to jārēķinās, ka tā nozīme militārā jomā pieauga, līdz ar to arī riski visi, kas saistīti ar militāro pieaugu, no tā nevar izvairīties. Par kodolieročiem. Kā izskatītos kodolsprādzienas kosmosā, jo tas nav tas pats, kas uz Zemes.
tev nebūs liela smuka sēna, kas tev tad nozlaucīs visu. Tas ir kaut kas pilnīgi cits. Amerikāņi jau to izdarīja. Starfish tests viņam jā, bija, bet jūs varētu par tiem efektiem pastāstīt, kas notiek. Nu jā, bildes jau ir no tā Starfish. Tā kā tas izskatās, nu tad mēs varam skatīt vismaz labi, ka tas bija sen atpakaļ, labi, ka tas nav tagad, jā, nu tādas bildes mums ir, mēs zinām, kas ir noticis un nav jāatkārto tā teikt tādā ziņā. Un visas valsts paraksta kosmosa to vienošanos, kad kosmosa ieroči nevar atrasties, nu, kodola ieroči nevar atrasties kosmosā, jā, nu it kā parakstījuši, bet no tā Starfish, no tiem mērījumiem, kas tur ir zināms, nu apmēram tur jau ir redzēts, kādi tie efekti ir, jā, tas bija kaut kur klusēja okeānā, man liekas, jā, un bija, man liekas, pat gaismas izdzisa Havaju salās, jā, un nu, tie efekti tādi bija, jo tur ir gan starojums, gama starojums, elektromagnētiskais starojums, tāpat tās tika radīta radiācija josla, respektīvi lādētās daļiņas, kas Zemes magnētiskajā laukā, viņas vienkārši ir riņķo apkārt Zemē. Starojuma josla, jauna mums, radīta pilnīgi. Jā, un jā. Arī esošās piedzītas pilnas ar lādētām daļiņām, joslas un, un tas, protams, ir bīstami, jo augstas enerģijas lādētās daļiņas tad var attiecīgi triekties iekšā pavadoņos un agri vai vēl viņi pārstāja darboties, liela daļa pārstāja tur vairāk. Bet, jā, bet nu vismaz tā sēne, ko visi sasaist ar atomsprādzienu, vismaz tāda sēne amerikāņi nenovēroja, nav, jo tur ir gravitācijas efekti, no tādā ziņā atmosfēra svarīga. Mm-hmm. Mēs esam klāt pie klausītāju jautājumiem, kā vienmēr jautājām sociālajos tīklos klausītājiem, ko viņi vēlētos par šo tematu uzzināt un pajautāt speciālistiem. Daži jautājumi jau mums drusiņi pārklājušies. Dažiem jau esam jau podcastu laikā atbildējuši. Jā, tā kā tos atsevišķi varbūt neuzdosim, bet nu tad laižam vaļā ar pirmo, kas varbūt nav gluži saistīts par kosmosa katastrofām, bet cilvēks vēlējas jums to pajautāt. Vai ir kāds labs zinātnisks pamatojums idejai par iespēju cilvēkiem pārvākties dzīvot uz kādu citu planētu? Dažbrīd liekas, ka ideja par iespēju cilvēkiem pārcelties uz citu planētu ir nekas vairāk kā populisms, varbūt cilvēcējus pirms vajadzētu iemācīties neiznīcināt šo planētu. Jā, jā. Jā, gan, teiksim tā. Jo tā filozofija, tā globāli ņemot, ir tāda, ka, protams, jāmāk dzīvot savās mājās. Par to vispār nav nekādu šaubu un nedrīkst nu, pieteisīt pat savu istabu. Nu, tā tēlēni sakot. Tas vienkārši ir ļoti stulbi. Bet tā ideja par daudzplanētu civilizāciju nav pati par sevi arī īsti peļama, tāpēc, ka mēs iepriekš runājam par riskiem. Un tie riski, kaut arī viņi ir vien mazāki, bet viņi vēl joprojām ir un viņi vienmēr būs. Un pastāv iespēja, ka kādu dienu ar Zemi kaut kas ļoti slikts notiek. Un tad, ja mums izdodas izveidot pašpietiekamu nu, koloniju vai civilizācijas outletu, uz Marsa, piemēram, vai Venēras orbītā, tad, kas ir reāli pašpietiekami. Tur dzīvo daži miljoni cilvēki, kas mācēs dzīvot, tad ja arī Zemes nebūs. Tas vienkārši mums kā nu, cilvēcei rada iespēju dzīvot ilgāk, nekā mēs to varētu tikai uz Zemes atrodoties. Plus, uz Zemes mēs mūžīgi nevarēsim, mēs varēsim vēl kādus dažus miljardus gadu padzīvot, un tad mums vienalga būs jāvācās prom, jo Saules ekspansija notiks. Un tad mums tiešām nebūs citu variantu kā vākties projām. Bet sāksim ar dažiem tūkstošiem, pirms mēs par tiem miljardiem sapņojam, jo paskatoties, kur mēs bijām pirms 3-5 tūkstošiem gadu, un ko mēs esam paspējuši pēdējos 200 gados jau sastrādāt. Nē, nu dzīve ilgi iet uz priekšēģi, mums jāsāk domāt gadījumā, ja mēs izvelkam dažus miljonus gadus, tomēr medicīna neapstājās. Jā, nu lūk. Jā, un cilvēks, man liekas, īpatnēs radījums, viņš, ja kaut kur var dzīvot, tad viņš dzīvo, arī varbūt tie apstākļi nav tie labāki, arī skatoties uz Zemi. Nu. Mm. Jā, kā jau jūs teicāt, mēs arī dinozauru situācijā būtu kaut kā. Jā. Tiktu galā. Stūri, principā nevarēja izdomāt, ko darīt. Rezumējot šo te klausītāju jautājumu, jūs nu, to vērtējat, ka tādu labu variantu plānam B, ja nu šeit. Jā, nu, protams, ilgtermiņā jāsaprot, tas ir noteikti simtos, drīzāk tūkstošos gadu, bet jā. Nu, es gribu pajautāt, kā ar, teiksim, nu, mēs te sapņojam par Marsa terraformēšanu. Tas ir iespējams, vai tā ir zinātniskā fantastika? Mums tur tomēr būs mītnēs vienmēr hermētiski izolētās jādzīvo un nebūs tā, kad uz Marsa kaut būs šķidrs ūdens un atmosfēra un kas tik vēl ne.
Tur ir jautājums par to, kādas būs mūsu tehnoloģiskās iespējas kaut kad, tad, kad nu būs. Teorētiski tas teoretiski, ir iespējams. Teorētiski, jā, bet zin kā, tur ir tik daudz visādu faktoru, ka laba atbilde šobrīd nebūs. Un mēs arī runājam par Marsu tā, it kā tur nebūtu visi tie paši riski. Tur tāpat tās beigās aizvēlēt, pārcelsies uz Marsu un ietrēksies kaut kas tevi uzreiz. Nu jā, bet te ir tas stāsts par olām vienā groziņā. Jā. Par olām vienā groziņā arī klausītājs vaicā, vai varam sagaidīt Latvijas astronautu dalību kosmosā? Lai nav visu solis tikai ASV un ķīniešu dārziņos. Nekā nesen lampā tieši Latvija vēl nav. Jautājums. Jā. Tieši par to mēs runājām. Nu tad... Nē, bet nu zin kā, nu tas jau tāds jautājums ir. Ja kādam ir, nezinu, tur daži miljoni, viņš jau tagad var vienkārši par privātu astronautu kļūt. Nu, tur vispār nav nekādu šķēršļu. Nu, un otrs, nu tas klasiskais ceļš ir vienkārši gaidīt, kad būs Eiropas kosmosa aģentūras astronautu atlase un pieteikties. Un pieteiksies, kamēr kādreiz tiks. Nu, tā visiem ir, nav jau tikai Latvijai vai citām valstīm. Tur jau tiek viens no 30 tūkstošiem uz vienu vietu. Ja? Un viendien tur kāds tiks, nu. Tas tā īsā atbilde, bet... Un kad lielajām dalību valstīm jau astronauti ir bijuši, tad ir daudz vieglāk arī mazajām. Un otra niša ir, ja kādu tas tik tiešām ļoti interesē, tad ir tādas perspektīvas lietas, piemēram, medicīna. Var tagad ņemt sevi, ja tu esi tīņu vecumā, jauns, mācies skolā vai augstskolā sācis, mērķtiecīgi gatavojies, mācies lidot ar mazo lidmašīnīti, iegūst pilota kvalifikāciju, mācies kosmosa medicīnu un... Pēc gadiem 15-20 to SS kom ieraudzīs sludinājumu, ka meklē Sierra Nevada kosmiskajā stacijā, meklē mediķi. Un tas būs apmaksāts darbs, kur tu vienkārši lidos kosmosā strādāt par dakteri. Un kāds tur lidos viendien, un tāda vakants vienkārši noteikti būs. Un kāpēc, lai tur latvietis nebūtu par dakteri? Un daudz lielāka iespējamība ir, ka viņi meklēs dakteru nevis soctīklotāju kosmosa stacijai. Jā, diemžēl, jā, nu tev nav tas ir atkarīgs no laika licences. Perioda. Pēc 1000 gadiem gan jau tur ne to vien vajadzēs. Tev nav arī pilota licences. Bet tuvākajā laikā, mūsu dzīves laikā, es domāju, dakteru vakants mēs ieraudzīsim. Tāds ir mana prognoze. Re, un minēja jau par to, ka cilvēki reizēm uzvedas neprātīgi, kaut ka mēs jau devējam par saprātīgākajām būtnēm šeit, nu... Lūk, atkal klausītājs jau uzreiz tā kā domā, ko vēl ar to kosmosu varētu izdarīt. Viņš grib zināt, vai mēs varam glabāt kosmosā Černobiļas atkritumus, un tad droši vien izvēršot tālāk, jebkuras atkritumus, kurus mums šeit nevajag, mēs viņus ārā vienkārši. Jā, tur ziloņa pēda. kas gan var notikt slikts? Kāpēc to nedaru un kāpēc tā nav laba ideja, jūs varētu ieskicēt? Tur vienkārši viens tāds vārds izmaksas. Tur īsti nav lēts lēta to darīt, ja? Nu, ko tik nedarīt, ja būtu lēti, jāsaka tā. Pavēlti jau, ja būtu, tad vispār droši vien tur jau būtu, nezinu, turistu taks sataisīts, bet, nu nav pavēlti. Tas ir, tur tā cenu latiņa, man liekas, ir 10 000 pa kilogramu uz augšu kaut kas tāds. Nu, līdz ar to, nu, kurš tev iesmaksāt par tur to, ko var atdot BIPai, ja tu to var atdot... Tepat uz zemes neviens viņš nemetīs to kosmosā. Nē, reaktoram laikam drusiņi lētāk ir uzbūvēt apkārt to kupolu un uzstumt virsū. Norakt pietiekami dziļi ir lētāk nekā esot. Te pie gruntsūdeņiemiem. Kas jauns sazvērstības teorija lokā? Vai ir kaut kāds jauns un stilīgs sazvērstības teorijas dzirdēts? Ja neskaitās, kurus mēs jau visi zinām. Zeme ir plakana un uz mēnesis neviens nav bijis un tā tālāk. Varbūt ir kaut kas, kas jūs pēdējos gados ir īpaši pārsteidzis un domājuši, wow, tā kā nu, drusciņi radošā domāšana ir pielikta. Man liekas, ka pārsteidzis tas, ka viņas pa ciklu atkārtojas, tas pats milzīgais Marsas mēnesis izmēros un tās lietas, kas arī reizēm uzpauda. Un laika pa laikam vienkārši kāds to Mironu atdzīvina un viņš atkal dzīvo, bet visādi citādi, man liekas, tādu pa īstam jaunu neatminos, ka būtu pēdējā laikā. Viss tas pats atgremots vecais bišķi citā mērcītē, bet tas pats vien jau atnāk. Līdz ar to, nu, diemžēl, nē, no manis nebūs nekā interesanta. Es esmu dzirdējis to dobā mēnesis teoriju, ka mēnesis īstenībā ir tukšu vidu un tur ir kosmos kuģis iekšā. Tas ir no tās filmas Somi, jā, tur pa to. Es par to nezināšu, bet es esmu redzējis fórumos, ka runā, jā, un ka principā tas
Nav Iron vienkārši Sky mūsu. Tā filma saucās, ja kāds var gribēt noskatīties. Ok. Tur ir pa tukšo mēnesi, ja? Jā, tur dzīvo dinozauru un fašisti. Ok. Dinozauru un fašisti sadavušies rokās priecīgi ap uguns, kur iet. Un... Nu, bet ko jūs gribat no Somijam? Nu? Bet filma ir reāli laba, to es pat varētu ieteikt noskatīties. Mums īstenībā arī bija jautājums iesūtīts, jā, kuras filmas jūs iesakat noskatīties un kuras visu tuvāk varētu ilustrēt kosmosa nākotni? Es arī nepateikšu par to, kuras var nākotni, jo nu, tā nākotni jau mūsu pašu kaldināta būs un tas, kas ir filmās, tā noteikti nebūs. Tā varētu pateikt. Tie fašisti mēnesi dobumā, ok, nebūs, bet... Tas jau ir tāds, tā filma jāsaprot, ir reāli parodija un kariķējums un humors no viena gala līdz otram, bet arī tās filmas, kas ir reālās filmas, nu cik no viņas reāls pirmkārt, tas ir viens, un otrs nu, nebūs jau tā, kā tu rāda. Kā rāda praksi, tas, ko rāda filmās, nu, gan arī nekad nav tā izņemot dokumentālās. Jā, un droši vien, es nezinu, skatoties uz nākotni, man liekas, cilvēks ir, kā lai saka, parasti nemācās no savām kļūdām. Tā kā droši vien mēs redzēsim apmēram to, kā industrija šeit attīstīsies, tās pašas kļūdas tiks darītas arī kosmosā noteikti. No sākuma būs pārāk liels piesārņājums, tad atkal būs visādas kampaņas, ka mums ir jātīra, mums ir attiecīgi jāstrādā tīrāk. Droši vien būs attiecīgi arī nacionālie parki, kurus mēs nedrīkstam aiztikt, būs vietas, kurās mēs varam darboties. Nu, apmēram kā mums ir bijis līdz šim, droši vien līdzīgi arī es. Ar tām pašām grūtībām un labām lietām mēs droši vien sastapsimies arī kosmosā. Šis ir tāds ļoti specifisks jautājums. Sākās viņš kā normāls parasts jautājums, bet beigās aiziet jau ritīgi interesanti. Ja mēs sākt iegūt derīgos izraktaņus no asteroīdiem, vai nebūtu tā, ka kaut kad laika gaitā Zeme kļūtu smagāk, jo mēs visi stiept lejā? Vai arī tomēr cilvēks nevar sastrādāt tik daudz, lai izmainītu planētas masu? Pirmkārt jau no tīri, no tā dabiskā materiāla, man liekas, 100 tonnas dienā nāk klāt kaut kas tāds katru dienu. Nu, nepārtraukt. Jā, un atmosfēra arī pazūd. Tas no meteorīta, kas nokrīt, jā, principā. Jā, visi gruži, kas gāžās lejā, palielina masu zemes. Un zeme kļūst smagāk ar laiku tāpat. Un savukārt, ja mēs tur iegūtu, nu ko mēs tur iegūtu, 100 kg platīna vai 100 tonnas platīna, nu kas ir 100 tonnas? Tas neko neizmainīt no zemes masas viedokļa, tas vispār nebūtu sajūtams, jo mēs tajā pašā laikā esam jau tur uz mēnesi droši vien 100 tonnas aizšauši prom. Nu, tā. Es pat nevaru atbildēt, vai zeme kļūst smagāk vai vieglāk, jo mēs arī zaudējam atmosfēru. Ja es pareizi atceros kilogramu sekundē vai kaut kas no zemes visu laiku. Ja paņem kopsumu, man liekas, es pat nezinu, vai mēs paliekam smagāk vai vieglāk šobrīd. Tas būtu jāapskatā. Katrā ziņā tā atbilde ir, ka... Tas redzamā nākotnē, nē. Kaut kad var būt, ka tas kļūs par kaut ko tādu, kas pārsniegs saprāt robežas, jā, bet nu, tuvākajā laikā noteikti nē. Klausītājs vēl zināt, kāpēc mēs vairs neko nedzirdam par web teleskopu atklājumiem, jo vienu brīdi taču mums nāca tik daudz smukas bildītes, web teleskops to, web teleskops šito. Bildītes nāk, bet tikai viņas jāskatās, ja grib viņas ieraudzīt. Un zinātniskais darbs nav tā, ka tu vienā nedēļā var uzreiz uzcept atklājumu tādā veidā. Nu, respektīvi, tur var paiet gadi, viss rūpīga analīze. Tā kā sākumā nāk tās pirmās bildes, pirmie rezultāti vienmēr ir ātri no tām misijām, bet pēc tam ir smagi gadi darba, lai tiešām varētu izpētīt, atklāt, uzrakstīt rakstu pētījumus. Tā kā viss notiek. Ir kaut kas, ko mēs sagaidām no viņa nākotnē, kaut kāds konkrēts pētījums, kuru ceram? Tur ir grafiks uz priekšu, 3 gadus vai 5, jau viss laiks ir, kā mēdz teikt, aizsists. Jā. Vienkārši jāskatās resursos, kādi pētījumi paredzēti, un atbildot uz to, ka bildes sākumā bija, bildes ir tik pat, vienkārši sākumā viņus visiem rādīja, jo tas bija kaut kas jauns. Tagad vienkārši pašiem jāiet meklēt. Bet man liekas, ka mēnešu bildi tāpat tiek publicēta diezgan, un gadadienas bildes, tās viņiem ir speciāls notikums, kad viņi kaut ko īpaši uzņem. Par godu savai gaddienai, gan Webs, gan Hubbles, gan visi citi lielie teleskopi. Nu, tā viņi atzīmē savus jubilējus. Ar tā latviešu valodā sakot, vienkārši ir norimies hypes, jeb ņemtne. Jā. Ņemtne, jā. Nu, runājot par hype, kas varbūt tad jums, jūs redzeslokā ir tāda nākamais Weba kalibra aparātus, ko jūs gaidāt, ko jūs cerat, nu kas tad...
ko ir NASA un pārējās aģentūras ieplānojuši tuvākajai 5 gadai, pieņemsim. Bet es domāju, pats Webs vēl sniegs pārsteigums, jo tie īstie zinātniskie rezultāti, manuprāt, vēl nāks. Un tur ir Webam, nu, viņš jau ir universāls teleskops, viņam ir dažādas tās tēmas, ko skatās tur. Nu, viņam sadalīts pētījumu virzienu kādu 6 vai 8. Visādi. Planetārie un tālie objekti, jā. Viss tur stingri sadalīts un laiks ir tam tik procentuāli viss sadalīts un zināms gadiem uz priekšu, kurš uz ko kad skatīsies. Bet, jā, un, protams, viens, ko visi nepacietīgi gaida, man liekas, tas ir tieši saistībā ar egzoplanētām, vai ne? Nu, kad mēs beidzot ieraudzīsim dzīvību uz kādas citas planētas, jeb kaut ko, kas liecina par dzīvību uz citas planētas. Iespējams, tas būs James Webb. To nezinu, vai ne? Iespējams, tas būs kāds Zemes teleskops. Bet tas ir kaut kas, kas jau visas zvaigznes sastājās pareizi tuvākajā laikā. Nu, plus ir pāris misijas, kur mērķis tuvāko. Nu, 3-5 gadu laikā, kas tiks palaists, kas tieši būs citu planētu meklējumos. Bet atbildot uz tavu jautājumu par to, kuru instrumentu es uzskatu par nākamo lielo, tas jāskatās tepat uz Zemes. Es uzskatu, ka nākamais lielais instruments būs ekstremāli lielais teleskops Čīlē. Jo tas būs, nu, kā saka, kaut kas tāds, kas nekad nav bijis. Viņa dažādā ziņā viņš būs pārāks par to pašu Webu. Un man liekas, ka par Hubble viņš būs 6 reizes jaudīgāks tādas optiskās spējas ziņā. Tā kā, nu, tas būs tāds instruments, kāda nekad nekur nav bijis. Un ir vēl virkni citu lielo, kas arī pārspējas Hubble spēju ziņā, starp citu. Tieši uz Zemes, kas ir interesants, starp citu. Bet, nu, jā. Un kosmosā ir arī citi veidi pavadoņi, piemēram, nu, kaut vai ESA ir palaidusi lielo misiju uz Jupiteru, Juice, kas aizlidos tikai 31. Gadā. Jā. Nu, pat tās augustā lidos garām mums gravitācijas manevru. Tāpat tās nākamā gadā beidzot būs pavadonis arī pie Merkūrija. Nu, Merkūra un tāpat tās tiek būvētas arī Rengena starojuma Atēnas. Jā, un Venēras zondas kaut kādas atrop, tā kā kaut kas jau būs. Un viens no ļoti interesantiem, manuprāt, misijām lielajām, kas ir gaidāmas, tas ir, kad mēs sākam skatīties nevis elektromagnētiskajā diapazonā, bet mēs sākam skatīties nu, gravitācijas viņas līsa, kas nāks. Nu, tas būs riktīgi interesanti, manuprāt. Tas būs kaut kas liels. Mēs druciņi pieskārāmies citu planētu dzīvībā un sacerējos, ka mēs pagājušajā podcastā, kas mums bija par kosmosu, vaicājām gan Ilgonim Vilkam, nosauciet gadus, cik ilgā laikā jūsuprāt mēs ieraudzīsim citu planētu dzīvību vienā vai citā formātā. Un Ilgons, neatceros, cik viņš teica 24 gadus? Es, 48. Tur bija kaut kāds konkrēts skaidrs, jā. Bet Ilgons teica, ka viņš tā kā cer, kad nu, kā mūsu dzīves laikā nē, nu, tas ir notiks. Ceram, jā, protams, jā. Kāds ir jūsu gadu skaidrs? Ar dzīvību domājot citu planētieti. Nu, nē, tā ir cilvēciņa. Kaut vai pierādījums dzīvībai. Kaut vai pierādījums dzīvībai, kad uz Marsa kaut kad ir bijis. Jā, jo, nu, es nezinu. Nu, manā skatījumā, es varbūt esmu optimists, bet tuvāko 10 gadu laikā tam ir jānotiek. Kaut vai iespējams James Webb teleskops, nu, kā viens no tiem iespējams ILT, nu, tie arī patreizējiem teleskopiem liekot virsū uz Zemes, kaut kā gudri viņi māk skatīties starp līnijām, lai varētu noteikt atmosfēras nu, sastāvu uz citām planētām. Sakiet, bet nu teiksim par es to. Es nezinu, ko nu, tu man sāk? Liekas, ka ja runājam par to, ir kaut kad bijis. Man liekas, ka reālais avots ir Mars. Jā. Otra opcija ir Venēra. Lai cik tas dīvai neskanētu. Bet tā arī ir opcija, kas varētu būt varbūt netik reāli kā Mars, bet viņi nav no, pavisam no svariem nostmetam. Nu, runājot, protams, par atmosfēru, jo uz virsmas skaidrs tur diez vai dzīvība mums zināmā veidā varētu būt, un arī viņas pazīmes saglabājušos. Bet, jā, es arī domāju, ka ja tas vispār notiks, tas notiks drīz. Ja ne, tas nenotiks nekad. Vai jūsprāt, lai tad mēs tā skaidri zinātu, ka uz Marsa ir bijis ko mikroskopiski dzīvība, tie paraugi ir jādabū uz Zemi vai nav, jo tikko bija ziņa, ka rovērs atkal ir gan to, gan arī ir kaut kāds nu, pat interesants veidojums bijis, kur varētu būt jau vairāk šīs te biosaignes. Vai nu mitrā ķīmija vai dzīvības pazīmes bija tāds, jā. Nu lūk, bet visi saka, ka lai mēs varētu tā 100% pateikt, ir viņi jādabū uz Es pateiktu vairāk, ir aizbrauc cilvēkam un ģeologam, biologam ar laboratoriju un uz vietas jāveic pētījumi.
jo visādi citā tas viss notiks tik šausmīgi lēni, kad nepaies 10 gadi, bet 100 gadi. Jo tur ir tā tas moments, nu vai arī jārada kāds humanoīdu robots, kas ir līdzvērtīgs, šai ziņā līdzvērtīgs cilvēkam, nu ar tātad geologu, biologu kvalifikācijām. Jo tas, kas notiek šobrīd, saprot, viņš nobrauc tur 5 metrus dienā, tur izurba vienu to paraugu, un tad viņš pēc 3 dienā viņa ir iebāzis tajā tur kolbiņā, viņš ir gatavs tur tālāk doties. Tas notiek šausmīgi lēni. Līdz ar to, kamēr mēs uziesim to īsto pareizo, nu tas ļoti ilgu laiku aizņems vienkārši. Tuvojoties podkasta noslēgumam. Mēs varam veikt tādu māksliniecisku apaļveidu kompozīciju un atgriezties pie tā, ar ko sākām. Katastrofām. Par katastrofām un apokaliptiskiem scenārijiem. Un šeit klausītājs atsūtīs savu teoriju. Vai ir iespējams, ka mēs visu laiku meklējam draudzus tikai sev apkārt, kamēr patiesībā mūsu galaktika kopa vienkārši saskrēsies ar kādu citu, un mums šeit uz Zemes viss izbeigsies minūtes laikā bez nekāda iepriekšēja brīdinājuma? Vai šāds scenārijs eksistē? Nu, galaktiku kops, ja piemēram, notiktu šāda sadursme, tas nebūtu minūšu jautājums. Tur mēs atkal runājam par kosmiskiem laikā. Nu, te jau nav tālu jāmeklē, ja mēs paskatāmies tīrā laikā, ārā, skaidrā laikā un redzam Andromēdas galaktiku, tad pēc 2 miljardiem gadu viņa būs klāta. Un notiks mūsu galaktika apvienošanās. Nu, tas būs pēc miljardiem gadu, tas nebūs ne rīt, ne parīt, un tas nevar notikt sekundžu laikā, tas vienkārši nevar notikt tik ātri. Es domāju, ka epizodes noslēgumā mēs varam citēt Imantu Daksi un teikt, Andromeda, mēs jau nākam. Jā. Viņi noteikti tā arī uzskata, jo mēs uzskatam, ka viņi nāk, bet viņi uzskata, ka mēs nākam, ja tur kāds dzīvo. Bet būs skaists satikšanās. Jā, mums tikai tie 2 miljārdi gadi ir kaut kā. Medicīna attīstās, viņi radīs brīnumus. Jā. Teiksim, paldies lielu podcastu viesiem. Jā, paldies. Un tiekamies nākošajā zināt vai muļķības epizodēs. Čau. Paldies. Podcasts Zinātne vai muļķības ir tapis ar Mediju atbalsta fonda līdzfinansējumu.